Re, viss ēters ir te! Reaģējot uz traģiskajiem notikumiem Ukrainā, Latvijas Mākslas akadēmija jau brīvdienās, sasaucot studiju padomi, noorganizēja humanās palīdzības savākšanu, kā arī lēma par atbalstu ukraiņu bēgļu iesaistēs studiju un nodarbinātības procesā. Jau vakar tika nogādāta visa iegūtā mantība ārlietu ministrijas noliktavā, taču pie tā mēs neapstājamies un šobrīd katrai katedrai tika aicinājums apzināt tās studiju vietas, ko mēs varētu nodrošināt potenciāliem studentiem no mākslas augstskolām Ukrainā. Un tāpat mēs arī šobrīd esam gatavi uzņemt divus pilna laika pētniekus, kuriem ir doktoru grādi, un nodarbināt vismaz uz 6 mēnešiem divos mūsu institūtos. Šobrīd arī mēs izskatām iespēju uz 4 mēnešiem aicināt divus viespasniedzējus, kuriem mēs arī nodrošinātu atalgojumu. Pie Mākslas akadēmijas atklāts metāla dizaina apakšnozars studentes ukrainietis Marijas Tomčukas darbs kā brīvības manifestācija un protests pret iebrukumu Ukrainā. Satraukums un atbalsts Ukrainai ir visā pasaulē, tai skaitā Latvijā, un mākslas valoda neapklūst arī kara laikā, un mākslas valoda ir vārds, kurš ir izteikts vizuālā formātā. Ikdienas darbs no sirds ir tas, kas pasaulē rada līdzsvaru, un es domāju, kas ir absolūti pretmets agresijai. Negaidītu kontekstu ieguva arī jaunās mākslinieces sievas stelšanas izstādi par sevis saglabāšanu un nepadošanos, pieaugušie vēnas negriež. Katrs, kurš sevi stiprina, sevi var pacelt no gruvešiem, šī kopīgā jauda ir arī tas, kas iedod cilvēkam spēku pretoties nežēlībai un nest to mīlestību un teikt, nē, šis ir tas brīdis pasaulē, kad tā atbildība ir jāuzņemās. Nedrīkst palikt vienaldzīgs. Tas ir arī tas, ko māksla sevī vienmēr nes. Viņa nedrīkst atstāt vienaldzīgu. Latvijas Mākslas akadēmijas darbinieki, kuriem ir savi uzņēmumi, piemēram, dizainā, plāno piedāvāt darba iespējas ukraiņu bēgļiem radošajā jomā. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.